вами находимся в клубе «Атлетика» Имонта. Немного о сети «Атлетика». Мы сейчас находимся в Имонта, фитнес-клубе «Атлетика». Īsumā par fitness-klubu Atletika. Nākamajā gadā mums būs jau 12 gadi kopš pastāvam, un kopumā mums ir 5 klubi. Uz doto brīdi fitness-klubu Atletika apmeklēja 6000 cilvēku, kā arī esam izstrādājuši īpašu konceptu, kas ļoti noder vienkāršiem cilvēkiem. Lielākā daļa no mums nav sportisti. Visbiežāk arī nemīlam nodarboties ar sportu, un tas liekas grūti. Bet dzīvē ir iekārtots tā, ka mums ir nepieciešams kustības, lai būtu veseli. Ja mēs gribam pēc 30-40 gadu vecuma saglabāt veselību, mums ir nepieciešams nodarboties ar sportu. Ņemot vērā, ka ir šāda interese un cilvēki, esam izmainījuši kluba iekšējo struktūru. Imanta ir pirmais šāda veida klubs. Zāle ir sadalīta vairākās daļās. Katra zona ir noteiktām nodarbībām. Piemēram, cilvēkiem, kas ir iesācēji, ir atsevišķa ekspresa zona, kur kopumā atrodas 8 trenažieri. Ir atdalīta kardiotrenažieru zona, funkcionālā zona, kā arī esam izveidojuši grupu nodarbības trenažieru zālē. Atnākot pie mums pirmo reizi, cilvēks visbiežāk nokļūst pie fitnesa trenera uz bezmaksas konsultāciju, kur rekomendē sastādi attiecīgajam cilvēkam pēc viņa prasībām un iespējām individuālu plānu uz mēnesi. Kā pareizāk trenēties, uz kādiem trenažieriem vajadzētu iet, uz kādiem nē, ko vajadzētu paprovēt. Pēc mēneša cilvēks tiekas atkal, pārrunā un atjauno plānu, piemēro izmaiņas, piemēro citus treniņus pēc fiziskās sagatavotības. Kopumā ir 4 tikšanās, kuras ir pilnīgi bez maksas mūsu klientiem. Jo tās ir izstrādātas, lai šajos 4 mēnešos, kad cilvēks var atkāpties, viņš pārkāptu tomēr šo slieksni, un fitness klubu apmeklējums kļūst par patīkamu un veselīgu ieradumu. Atlētikas klientiem ir brīnišķīga iespēja nodarboties ar fitnesu 2 reizes nedēļā, 6 nedēļu garumā. Viņi saņem dāvanā bezmaksas pirmā mēneša abonamentu savam draugam vai jebkuram cilvēkam, kam tas noder un vēlies uzdāvināt. Pati populārākā diena fitnesā ir pirmā pirmdiena janvārī. Visi cenšas sākt jaunu dzīvi jaunajā gadā. Nepalaid garām savu pirmdienu. Pie mums būs karsti. Dāviniet viens otram veselību.